Neskatoties uz COVID-19 pandēmiju, kas divu gadu garumā kavēja turisma nozares attīstību, šogad Daugavpils pilsēta ar jaunu sparu gatava uzņemt viesus un piedāvāt tiem daudzveidīgas atpūtas iespējas, baudīt kultūrvēsturisko mantojumu un dabas objektus. Un šobrīd mums ir vairāki jauni objekti Daugavpils cietoksnī, kas ir galvenais turisma piesaistes objekts pilsētā, bet arī skatāmies uz pilsētu vidi, uz publisko ārtelpu un dabas mantojumu, kas ir arī pilsētā, kā piemēram Stropu ezers, Daugava. Un šeit tiek attīstītas jaunas pasteigu vietas, tiek sakārtots arī tādi turisma objekti kā Latgales zoologiskais dārs, tā apkārtējā teritorija un esplanādes purvais. Kā arī skatāmies uz piedāvājumiem ģimenēm ar bērniem un šeit, kā turisma infrastruktūras objekts ir arī Daugavpils inovāciju centrs, kur plānots izveidot jaunas ekspozīcijas. Daugavpils cietoksnis viennozīmīgi ir viens no piesaistes objektiem turisma jomā pilsētā un šeit ir atklāts jauns objekts Martinsona māja un plānots arī vasaras sezonā atklāt inženieru arsenālu ar jaunām ekspozīcijām un arī 7. Bastioni, kad domājam arī par publisko ārtelpu un kopumā tika īstenoti projekti vairāk nekā 14 miljonu apmērā. Līdz ar to, jā, viennozīmīgi arī cietokšņa infrastruktūra arī turpmākajos gados būs viena no prioritātēm un kā piemēram šobrīd plānojam attīstīt projektu Daugavpils cietokšņa dārza restaurācijai. Lai veicinātu sadarbību starp pilsētas turisma pakalpojumu sniedzējiem un nozares ekspertiem, 17. Maijā Daugavpils Marka Rotko mākslas centrā aizvadīts turisma fórums Daugavpils turisma restarts, ko organizēja Daugavpils pilsētas pašvaldības turisma attīstības un informācijas aģentūra. Fórumā turisma objekti prezentēja savu aktuālo piedāvājumu un dalījās pieredzē, organizējot darbu pandēmijas laikā. Pasākumā gūtās atziņas tiks izmantotas, lai tuvākajā laikā uzsāktu darbu pie vienotas Daugavpils turisma attīstības koncepcijas izveides. Uz šodienu ir tāda situācija, ka varbūt jau iepriekšējā pieredze un situācijas analīze jau nestrādā, jo divi gadi parādīja, ka viss pamainies, gan arī turizma nozare, gan mēs redzam arī, gan arī citas nozarēs. Turizmam ir perspektīva īpaši mūsu pilsētā, jo pilsēta ir ļoti bagāta ar daudziem kultūras objektiem, ar lielu kultūras mantojumu, ar vēsturi, un mums ir ko parādīt, ka vienīgi jābūt kopā, un tas arī ir mūsu turisma foruma mērķis. Arī turisma portāla baltiktravelnews.com vadītājs Aivars Mackevičs atzina, ka Daugavpils cietoksnis un pieejamie dabas resursi sniedz pilsētai lielisku potenciālu turisma jomā. Es atiešu to, ka Daugavpils ir, pirmkārt, ir otrē lielāko pilsēta, tas jau ir ļoti svarīgi pilsēta pie upis. Un tīši ar cietoksni un Marku Rotko Daugavpils uzplauka. Un es uzskatu, ka, nu, aizvien vairāk un vairāk Daugavpilē jolī klot, tieši šis Daugavpils cietoksnis Marku Rotko un arī visa vispār Dīnīt Latgaļis staida turisma organizācija pīdar tieši Daugavpilē. Turisma nozarē Daugavpils pilsēta aktīvi sadarbojas ar Augšdaugavas novada pašvaldību, veidojot kopīgus turisma maršrutus un organizējot dažādas aktivitātes pilsētas un novada turisma objektu popularizēšanā. Plašāka informācija par turisma iespējām Dienvidlatgalē www.vizitdaugavpils.lv. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas pašvaldības komunikācijas nodaļa.